Politiska diskusija vai sevis izrādīšana tā līdzinējo parlamentārās izmeklēšanas komisiju darbību publiski raksturojas bijušais satversmes tiesas priekšsēdētājs Aivars Enziņš, apšaubot arī Zolitūdes traģēdijas izmeklēšanas komisijas patiesos mērķus. Kādus rezultātus šādu komisiju darbs nesis līdz šim un ko par Zolitūdes traģēdiju ziņojumu domā deputāti paši, to skaidroja Aneta Bērtule. Vai tiešām vajadzētu, es teikšu, izākstīties publiski un aicināt it kā uz pratināšanu gan tiesnešs, gan advokāts, gan prokurors un tēlot galvenos pratinātājus. Šādi paša vadītajai parlamentārās izmeklēšanas komisijai noslēdzot darbu no Saeimas tribīnes savulaika retoriski jautāja tēvzemietis Juris Dobelis. Komisija, kas tika izveidota pēc Lato Lapsas grāmatā tiesāšanās kā ķēķis, publiskotajiem tiesnešu telefonsarunu ierakstiem, gada laikā radīja 7 lapas puses garu ziņojumu ar tādām neko nepasakošām frāzēm, kā jātīsta Latvijas tieslietu sistēmas attīstība. Rodas sajūta, ka aplūkotais teksts ir skolas līmeņa vingrinājums, spēlēsim parlamentāro izmeklēšanu. Salīdzinoši nesen, 2014. Gada pavasarī, gala ziņojumu sniedz arī Ķemeru sanatorijas privatizācijas parlamentārās izmeklēšanas komisija. Tās locekļu vienbalsīgais lēmums – valstī jārod līdzekļi sanatorijas iegādē, tā arī palika neizpildīts. Iepriekš bez vērāņēmumiem panākumiem deputāti analizējuši arī Kraibankas krahu, bijušo premjera Enāra Repšas finanšu darījums, Latvenergo lietu un virkni citu nozīmīgu jautājumu. Zolitūdes traģēdijas komisija ir jau 20. Tautas kalpu mēģinājums atklāt to, kas paliek ārpus izmeklētāju un tiesnešu kompetences. Saimā pārstāvēto frakciju līderi Zolitūdes traģēdijas parlamentārās izmeklēšanas komisijas darbu vērtē ļoti dažādi. Viskritiskāk partija vienotība, savukārt lielākos iegūmus no komisijas darba redz partija no sirds Latvijai un Latvijas reģiona apvienība. Ir tad konstatēti 10 iemeslu, kas traucē uzticēties tam pašam būvniecības procesam, ka tas būs droši un kvalitatīvs. Tātad iegūms ir tas, ka ir saprotams, kas joprojām kāds darbs ir jāizdara, lai tas mainītos. Un ieguvums, protams, ir arī tas, ka pirmo reizi tiek vērtēta politiskā atbildība. Līdz šim nekad vērtējot kaut kādus procesus vai notikumus, kas ir notikuši, nav dots arī politiskais vērtējums un pateikts, kuras amatpersonas ir politiski atbildīgas. Tas atklātības jautājums, jā, ka šīs diskusijas, manuprāt, daudz tika vēros un daudz skatītas, un arī sabiedrība redzēja, kas un kā notiek, protams, ar pozitīviem un negatīviem, redzēja reālo situāciju. Senāk nekad es nebiju redzējis, ka kaut kas tāds būtu. Ir atklātas institūcijas, kurām ir konstatēta pārkāpuma, ir atklāti robi likumos, kas pašiem deputātiem tagad būtu jārisina. Ja tiem vārdu izgaismošanai sekotu sankcijas pret šīm personām, es varētu pieņemt, ka tas ir attaisnot. Bet ja kā tas ir tikai čiks, tā ir tikai tāda piesaukšana bezjēdzīga, bez sekām, tad tam jēgas nav. Un tas, protams, arī devalvē to lielo darbu, labo darbu, ko gada garumā komisija ir veikusi. Tas, ko es esmu dzirdējis no kolēģiem, ka tā daļa, kas neatiec uz uzvārdiem, viņu skatījumā ir vērtīgāka, un, piemēram, Rīpens kundze, kur piedalīsies dažādās parlamentārās izmeklēšanas komisijās, ir paudus apgalvojumu, ka šis ir iespējams labākais ziņojums, kvalitīvākais ziņojums, kas līdz šim ir bijis, un viņa pauda nožēlu, ka šobrīd visa sabiedrības uzmanība ir koncentrēta uz to saukt vai nesaukt uzvārdus, un cik ētisks ir pats process uzvārdu saukšanā. Es tomēr skeptiski raudzītos uz kārtību, kad viena partija pārstāvi nobalso pa citu politisko spēku pārstāvētiem cilvēkiem kā morāli atbildīgiem jautājumā, tādā, kas tas bija šajā situācijā. Man jāpauž sava skepse par parlamentārās izmeklēšanas komisijām vispār kā sugu, jo neviena nekad ne pie viena laba rezultāta nav novedusi, un parlamentārās izmeklēšanas komisija ir izteikts opozīcijas instruments savu politisko mērķu sasniegšanai. Es nekad neesmu bijis augstās domās par vispār kādu parlamentāro darbu formu kā parlamentārās izmeklēšanas komisijas. Es vienmēr esmu bijis tādā domās, ka faktiski tāda darbu forma ļoti sevi attaisnos smagi.
magnēs ir darba viņas procesa organizatoriskā un faktiski viņas lēmumi pēc tam ir nu, vairāk tādi nu, vispārināti un nelemjoši. Viņi ir nu, tādi sabiedrību informējoši. Nu, un bieži vien viņi izmanto šo darbu formu vai nu, vienu vai otru cilvēku vai politiķi kaut kādā veidā, vai viņi mest kādu ēnu. Atgādināšu, ka Zolitūdes komisijas salīdzinoši apjomīgais ziņojums ar virkni ieteikumu būvniecības nozares regulācijas uzlabošanai. Pagaidām tā arī nav apstiprināts, jo komisijas deputāti nespēja vienoties vai norādīt uz konkrētu personu politisko atbildību. Līdzinējās komisijas šādu praksi nav īstenojušas. Anita Bērtulīngas Graudiņš, Latvijas televīzija.